Izstāžu kompleksā Rāmava no 9. līdz 12. oktobrim norit viens no nozīmīgākajiem lauksaimniecības, zemkopības un lopkopības nozares notikumiem Latvijā. Izstādes Lauksaimniecības tehnika 2014, lauku sēta un šķirnes trusis. Sveicu jūs visus Rāmavas rudens izstādē. Izstāde tiek rīkota sadarbībā ar Zemkopības ministriju un izstādes ģenerālsponsoru akcijas sabiedrības Svedbanka. Izstādē plašāk klāstā apskatāmi dažādi izmēra traktori, lielā tehnika, tāpat ir arī lauku sētas sadaļā, košuma krūmi, puķes, stādi, mazāks dārza inventārs mazdārziņu īpašniekiem. Tā kā es domāju, ik viens gan lielais, gan mazāks lauksaimnieks atradīs sev ko interesantu un noderīgu. Šogad izstādē piedalās 243 dalībnieki, kuri piedāvā gan Latvijā, gan ārvalstīs ražotu produkciju, iepazīstina ar jaunākajām inovācijām un tehnoloģijām. Izstādē eksponēti traktori, zemes apstrādes, celtniecības, ceļu būves tehnika, lopkopības, fermu, mehanizācijas un dzīvnieku turēšanas aprīkojums, agroķīmijas materiāli, kā arī bioloģiskie augu mēslošanas un aizsardzības līdzekļi. Tāpat dārzkopības inventārs un daudzas citas ikdienā nepieciešamas lietas, kuras iespējams arī iegādāties. Izstāde piedāvās arī daudzpusīgu plašu semināru programmu. Varu minēt, lauka atbalsta dienas stāstīs par aktualitātēm platību maksājumos. Šobrīd aktuāls ir arī Afrikas cūku mērs. Tur būs lektori no pārtikas un veterinārā dienesta un arī no Latvijas mednieku savienības par šiem jautājumiem. Un būs arī vairāk semināri par lobarības sagatavošanu, par lobarības kvalitāti un šiem jautājumiem. Tā kā laipni lūgt izmantot arī iespēju iepazīties ar jaunākām tendencēm un aktualitātēm semināros. Izstāde ir atvērta no 9. līdz 12. oktobrim, no 10. līdz 5. pēcpusdienā. Izstādē Lauksaimniecības tehnika 2014 Rāmavā. Plašu tehnikas klāstu piedāvā uzņēmums Vāderstad, gan demonstrējot populārākos zīmolus Latvijā, gan iepazīstinot ar jaunākajām tehnoloģijām no Vāderstad. Vāderstads arī nestāv uz vietas, nestoties uz to, ka ir lejupslīde visos lauksaimnieciskajos tirgos, ne tikai Latvijā, bet visu caur Eiropā un pasaulē, bet 2015. Gadu mēs nākam ar ļoti plašu jaunu piedāvājumu klāstu. Ir lietas, kuras mēs šodien šajā izstādē vēl neredzam, mēs viņas redzēsim tikai droši vien, kad uz pavasara izstādi, ja, bet mums ir jauna karjeru disku sērija, pilnīgi jaunas mašīnas, kas papildinās karjeru disku mašīnu segmentu klāstu. Domāju, kad atkal būs mašīnas cilvēkiem, kas varbūt, kad skeptiski skatījās uz mūsu tradicionālajiem karjeru diskiem, nu, pēc tā latviešu teiciena vienam patīk māte, otram meita, trešam jauna kleita, nu, tad mums apmēram tā arī ir, kad šodien mēs varam jebkuram pat visskeptiskākajam klientam piedāvāt to, ko varbūt viņš vēlās. Ja mēs runājam vēl par jaunumiem, tad mēs viņu saucam par leģendas atzimšanu. Ar 2015. Gadu sāk ražot atjaunotu Rapid sējmašīnas modeli. Tieši runa ir par 3-metrīgām, 4-metrīgām. Neiešu detaļās, bet es domāju, ka tā būs tāda diezgan liela bumba, liels sprādziens tirgū, tātad leģendas atgriešanās jaunā izskatā, ja, jo Rapid sējmašīnas uz šo brīdi pasaulē ir notirgotas vairāk kā 20 tūkstoši, grūti man pateikt, bet es varētu būt tū pie 25 tūkstošiem sējmašīnu, kuras visas vēl strādā. Neskatoties uz to, ka 90. Gados tikai Rapid sējmašīnas tika ražotas, bet nu, tas ir pietiekoši jau ilgs laiks, un ja viņas visas vēl strādā, tas ir tomēr ļoti nopietnas rādītājs produkcijas kvalitātei. Vāderstad virzība balstīta uz manevrējumu agregātu ražošanu, kas būtu derīgas gan augsnes apstrādē, gan sējai, sniedzot izcilus rezultātus, neskatoties uz saimniecībā izmantoto tehnoloģiju. Vāderstad segments ir augsnes apstrādes, agregāti un sējmašīnas.
Tajā skaitā arī precīzās sejas, sejmašīna, ko es tā kā izceltu kā atsevišķu segmentu, kurā mums ir, nu, manā skatījumā droši vien visplašākā produktu gamma, piemērota jebkurai saimniecībai, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Tātad precīzās sejas sejmašīnas tempo, gan uzkarināmā versijā ar teleskopisko rāmi, velkamā versija ar minerālu mēsliem, bez minerālu mēsliem, nu, sejmašīna, kurai līdzīgu pasaulē nav, to es pilnīgi droši varu pateikt, jo to mašīna ir pierādījusi un arī šī te tehnoloģija, ja, jo kā mēs viņu prezentējam, sēklas sēja notiek ar triecienu šāvienu palīdzību, zem ļoti augsts spiediena, šaušanas ātrums sejmašīnai, sēklas šaušanas ātrums ir trīsreiz lielāks nekā Kalašnikova automātam. Un tas nodrošina sejmašīnai to, ka viņi var strādāt ar neierobežotu darba ātrumu. Nu, lai saprastu, ko tas nozīmē, ja, nu, piemēram, ja jums ir sešrindīga mūsu sejmašīna, tad principā jums ir analoga ražojuma 12-metrīga sejmašīna jāliek pretī, lai viņi varētu apmēram to darbu apjomu padarīt vienlīdz tā kā mūsu sešrinda sejmašīna. Tas ir ļoti nopietni. Visas Vādarstada mašīnas var veikt vairākas darbības vienā piegājienā. Šāda pieeja nodrošina daudz priekšrocību, piemēram, īsāku sējas laiku, zemāku izmantošanas laiku agregātiem, tādējādi samazinot arī radīto oglekļa izmešu daudzumu un radot mazāku augsnes sablīvējumu. Tas viss apvienojumā ar ilgu darba mūžu un augstu tālāk pārdošanas vērtību nodrošina Vādarstada mašīnās investētā atdevi. Ja mēs runājam par produkcijas kvalitāti, ja, tad nu, es tā kā īsti nezinu, tirgu vēl kādu kompāniju, kura uz savām sejmašīnām vai uz saviem ražojumiem atļaujās uzlikt 2 gadu šo te garantijas zīmi, tātad no pirkšanas brīža, tātad 2 gadus ir jums rūpnīcas garantija, kas manā skatījumā ir ļoti nopietnas arguments, lai iegādātos mūsu ražoto tehniku. Mēs piedāvājam tātad kvalitāti, kas sevi ietver gan mašīnu kvalitāti, ilgmūžību, ilgo darbu mūžu, šo te garantiju 2 gadu servisu visā Latvijas teritorijā un protams, rezerves daļas, jo mums ir ļoti liela rezerves daļa nolikta un pat nu, cilvēks atnākot pie mums uz noliktavu, pārsvarā vienmēr tiek atpričots uzreiz, tad viņam nav jāpasūta, jāgaida, un tas to tiešām ir spēks. Protams, arī tehnoloģiskie risinājumi, kuros mēs esam tomēr vadošie tirgū, nu, tās ir visas lietas, ko es uzskaitīju, kas iegādājoties kaut kādu tehniku, kura šajā segmentā nu, būtu jāņem vērā. Sākoties jaunajam Eiropas naudas apguves periodam, Keviešana kungs aicina īpaši pārdomāt tehnikas iegādi. Jā, nu, es gribu novēlēt, censties visiem izdarīt pareizo izvēli, pirms spiežat enter, pogu kādam darījumam pirms Eiropas fondiem, jo manā skatījumā arī šis Eiropas līdzfinansējums ir ļoti, ļoti laba lieta, kuru vajadzētu izmantot un censties tomēr pirkt labas lietas, lai nav tā, kad beidzoties to 5 gadu ciklam, kad tā mašīna ir izmaksāta un Eiropas saistības ir beigušās, ja, tā tad, nu, kad jums nav jāiet un jāmeklē atkal jauna mašīna. Iegādājoties Vādarstad, tiek nodrošināta gan 2 gadu rūpnīcas garantija servis visā Latvijas teritorijā. Uzņēmuma Vādarstad tehnika ir gan tehnikas, gan darba kvalitātes garants. Zemniekam katrs gads ir jauns izaicinājums, jo darba iznākums nevienmēr ir atkarīgs no zemnieku uzņēmības. To nosaka arī mīļās mātes dabas labvēlība. Kā šis gads zemniekiem devāmies noskaidrot pie Vidzemes lielākā graudu audzēšanas uzņēmuma Roškalna saimnieka Ivara Ādamsona. Pavasaris tāpat kā visā Latvijā bija diezgan tāds satraucošs, jo
bija gaidas, kas tad ir pārziemojis, ja, un cik daudz būs jāpārsēja. Un tā sanāca, ka visu ziemas rapšu principā visi bija jāpārsēja, un pusi no ziemas kviešiem, no kaut kādiem 203 hektāriem, pusi jāpārsēja. Labi pārziemoja rudzi. Nu, lūk, tā kā... Bet nu, tas jau mums gandrīz katru gadu mazliet kaut kas jāpārsēja. Vai nu izsūt, vai izslīkst, vai kā šogad izsala. Šogad mums nāca klāt tāda kultūra kā lobrības pupas. 40 hektāri, un ar tiem mums sākās problēmas, jo mūs apciemoja šīs meža zosis, kas šeit uzkavējās gandrīz, ja pat vairāk kā mēnesi, un līdz ar to mums ar viņiem bija konflikts. Un praktiski neatrisināms. Ja mēs viņus tur trenkājām, dzenājām, izdomājām visādus biedēkļus, bet nu, viņas ļoti ātri ar viņiem aprada, un pupas dabūjām visas vēlreiz pārsēt, tas ir kaut kur uz 8000 lati. Eiro, piedodiet, jā, šie zaudējumi. Šādas situācijas Roškalna saimniekam ir tikai papildus izaicinājums. Darbi neapstājas un tiek darīts viss, lai arī šis gads būtu ražīgs. Turklāt Roškalna saimnieks līdzās darbiem savā saimniecībā aktīvi iesaistās jautājumu risināšanā, kas nodrošina stabilu attīstību un spēju pastāvēt Latvijas zemniekiem Latvijā. Adamsona kunga pieredze rāda, ka kopā var padarīt vairāk. Tāpēc, kā neatņemam uz savas darbības virzienu redz agroekonomisko kooperatīvo sabiedrību. Kooperatīvs tas ir tas, kas palīdz katru dienu sasniegt labākus rezultātus, atvieglot šo ražošanu, ja, jo kooperatīvs nodarbojas ar graudu realizāciju, minerālu mēslu, pesticīdus, iegādi, ja, un konsulti agronomijā. Tā kā nu, strādājam roku rokā, ja, un nu, paldies Dievam arī attīstamies. Ja. Ieguldot līdzekļus agroekonomiskajā kooperatīvajā sabiedrībā, tiek nodrošināta biedru saimniecību attīstība, sniedzot ekonomisku labumu, rodot iespēju stabilai, konkurētspējīgai saimniekošanai. Sielīves grupa jau vairākus gadus tirgū piedāvā saliekamās koka mājas. Daudzi jau iepazinuši kompaktās dizaina mājas ar racionālām izmaksām. Tagad pēc klienta lūguma uzņēmums izstrādājas lielāku 110 kvadrātmetru dzīvojamo namu Live Eco. Šis projekts ir lielāks, es teiktu tādu mazliet klasiskāks. Šeit ir 110 dzīvojamie kvadrātmetri, bet tehnoloģijas ir ļoti līdzīgas kā mūsu iepriekšējai kompaktējai mājai. Un mums tas pašiem ļoti patīkās, jo tā mājiņa ir bijusi ļoti veiksmīga tieši no energoefektivitātes viedokļa un arī no tā, ka mēs viņu varam ātri cilvēkiem uzstādīt un māju cilvēki dabūt pilnīgi gatavu ar iekšējo apdaru, mēbelēm, vienkārši pilnīgi gatavu. Tāds ir arī šis jaunais projekts. Šo konkrēto māju mēs saliekam aptuveni 3 nedēļās. Tas nozīmē, ka principā tad, kad ir ielikt pamati, atbrauc mūsu montāžnieki un pēc 3 nedēļām jūs principā varat sākt vākties iekšā, likt pie griestiem spuldzītes un dzīvot, jo māja tiek ražota pilnīgi nokomplektēta, ieskaitot mēbeles. Olainas pilsēta laika gaitā ir izveidojusies par ķīmijas šūpuli. Attīstoties farmācijas nozarei Latvijā, tieši Olaina tika izvēlēta kā pilsēta, kurā tika attīstīta gan ražotne, gan arī nodrošināta jauno ķīmiķu sagatavošana. Šogad Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžai tika atzīmēta 50. Gada diena, iezīmējot arī ķīmijas nozares attīstību Olainas pilsētā. Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledža atzīmē 50 gadu jubileju. Mēs esam mācību iestāde, kura pat par sevi ir ļoti interesanta, kurā tiek realizēti vairāku līmeņu izglītības programmas. Pirmām kārtām tās ir profesionālās vidējās izglītības programmas, kur jaunieši iegūst profesionālo vidējo izglītību un pēc tam var turpināt studijas koledžā studenti un iegūt pirmā līmeņa profesionālo augstāko izglītību. Šajos laikos mēs runājam par it kā jaunu uzņēmējdarbības un izglītības sadarbību, bet man jāatzīmē, ka par šo sadarbību jau domāju tajos laikos, 50 gadus atpakaļ, kad pateicoties no ķīmijas rūpnīcas attīstībai ja mūsu valstī, tika organizēta arī papildus izglītība, lai sagatavotu izglītotus darbiniekus. Un mūsu Olainas pilsēta tajā laikā tika izvēlēta kā pirmsākums šajai sadarbībai. 1990. Gadā mūsu tehnikumu tajā laikā, kas bija PSRS pakļautībā, nodeva Republikai.
Un mēs bijām divās mācību iestādes, vidēji profesionāla tehniskā skola un tehnikums. Un manā ideja bija tāda, lai apvienotu abas divas mācību iestādes zem viena jumta un zem viena nosaukuma, bet lai dotu iespēju jauniešiem apgūt attiecīgo izglītību pēc viņu vēlmām un spējām. Olainas Mehānikas un tehnoloģijas koledža ir izaugusi par izglītības centru, kas sadarbojoties ar nozares uzņēmumiem ir izstrādājusi mūsdienu prasībām atbilstošu mācību programmu, nodrošinot kvalitatīvu apmācības procesu. Mums Latvijā ir brīnišķīgi uzņēmumi, talantīgi uzņēmumu vadītāji, kuri domā ilgtermiņā un sadarbojoties ar mums, ir daudz investējuši izglītības iestādē, lai tā attīstītos, pilnveidotos un iet tikai uz priekšu. Mūsu mērķis, lai Olainas Mehānikas un tehnoloģijas koledža kļūst par ekscelentu izglītības centru. Mūsdienās ķīmija ir kļuvusi par neatņemamu ikdienas dzīves sastāvdaļu. Tā ir visapkārt. Tomēr speciālisti šajā jomā aizvien ir nepieciešami, tāpēc izvēloties studijas Olainas Mehānikas un tehnoloģijas koledžā, tev ir iespēja iegūt specialitāti, pēc kuras šobrīd ir liels pieprasījums. Mēs dzīvojam 21. Gadsimtā un ķīmija mums ir visapkārt. Un es ļoti, ļoti vēlos arī šodienas potenciālajiem jauniešiem, kas nākotnē grib nākt mācīties un studēt, kārtīgi izvērtēt to, jo inženierzinātnē ir nākotne. Un šodien darba devēji atklāti pateica kārtējo reizi to, ka Latvijā kvalificēti speciālisti ir ļoti, ļoti nepieciešami. Gan uzņēmumā Grindex, Olainfarm, Ventam un Jaks, Tenax un daudzos citos.